Sirsnīgi sveicināti šajā svētdienā, pļaujas svētku dienā, lai šajā dievkalpojumā mums katram izdodas saklausīt, sastapt, piedzīvot to, ko Dieva gars šodien mums grib dot. Iesāksim Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Ieklausīsimies psalmu vārdos. Teici mana dvēsele kungu, tu avotus sūti uz upēm, starp kalniem tie urdz, tie dzirdina visus lauka zvērus. Mež ēzeļi dzesēs lāpes, debes putni mīt pie tiem, no koku lapotnēm dzied. Tu no savām istabām dzirdini kalnus, tava darba augļi piepilda zemi. Tu izdiedzē zāli, lopiem un labību, ko cilvēkiem audzēt, kad tie dabū iztiku no zemes. Tu dod vīnu, kas priecē cilvēku sirdi, un kad tam vaiks spoš no eļas, un maizi, kas spēcina cilvēku sirdi. Visi tie raugās uz tevi, ka tu dod tiem barību īstajā laikā. Tu dod tiem, un tie tver, tu atdari savu roku, un tie sāti laba. Tu pūc savu dvašu, un tie top, un tu atjauno zemes vaigu. Lai dziedu kungam, kamēr es dzīves, un spēlēju savam dievam par godu, kamēr esmu. Gods lai ir tēvam, dēlam un svētajam garam. Kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Arī šajā dienā nāksim Dievu priekšā, liksim viņu rokās to, kas notiek mūsos, jo īpaši, kur neesam spējuši izrādīt to labvēlību, to mīlestību, ko esam mācījušies no viņa, liksim to visu Dieva rokās grēksūdzes lūkšanā. Visu spēcīgais Dievs, sirds žēlīgais Tēvs, es nabaga grēcinieks Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es tos no sirds nožēloju un tie man gauž sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tavu mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus, un dod man savu svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Ja šī ir arī jūs paties grēksūdze un lūkšana, tad tur, kur esat arī jūs pie sevis, aplieciniet to sacīdami. Jā. Jā. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu, un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus, un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Tas kungs, lai ir ar jums. Lūksim Dievu.
Dievs Kungs, debesu Tēvs, mēs Tevi lūdzam, vadi mūs ar savu svēto garu, ka Tavus vārdus no visas sirds varam uzklausīt un uzņemt sevī, un tie mūs vada uz Jēzu Kristu, Tavu dēlu, lai vienīgi paļaujamies un savu cerību liekam uz viņu. Mācamies arī pēc Taviem vārdiem dzīvot, sargāties no viss, kas mums dara pāri, caur Tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Ieklausīsimies Dieva vārdā vispirms no 5. Mozes grāmatas 8. Nodaļas. Kungs, tavs Dievs, ved tevi uz labu zemi. Uz zemi, kur ielajās un kalnos, upes, avoti un urdzes. Tā ir zeme, kur kvieši, mieži, vīnogulāji, vīģis koki un granātāboli. Tā ir zeme, kur olīva, eļļa un medus. Tā ir zeme, kur tu ēdīsi maizi netaupīdams, kur tev netrūks nekā. Tā ir zeme, kur akmeņi ir no dzelzs un kur kalnos tu izraksi varu. Kad ēdīsi līdz sātam, tad slavē Kungu savu Dievu par labo zemi, ko viņš tev devis. Sargies, ka neaizmirsti Kungu savu Dievu, neievērodams viņu baušļus, tiesas un likumus, kad tu ēdīsi līdz sātam, kad uzcelsi sev labus namus un dzīvos tajos, kad vairosies tavas avis un vērši, kad tevies daudzumā sudraps un zelts, kad tev būs daudz visa, kas tev piederēs, neturi augstu prātu un neaizmirsti Kungu, savu Dievu, kurš tevi izveda no Ēģiptes, no vergu nama. Viņš veda tevi pāri lielajam un briesmīgajam tuksnesim, kur ugunīgas čūskas, skorpioni, kur izdegusi zeme un nav ūdens, viņš tevi izšķīla ūdeni no krama klints. Viņš tevi tuksnesī baroja ar mannu, ko tavi tēvi nepazina. Nesaka savā sirdī, man stiprums un manu roku spēks man ir devis visu šo labklājību. Atceries Kungu savu Dievu, jo viņš tev dod spēku, iemantot labklājību, piepildīdams savu derību, ko viņš zvērējis taviem tēviem, kā arī šodien. Āmen. Tā Kunga vārds. Un otrs lasījums no apustuļa Pāvila, otrās vēstules korintiešiem, 9. Nodaļas. Tad nu redzi, kas skopi sēj, skopi arī pļaus, un kas bagātīgi sēj, bagātīgi arī pļaus. Katrs lai dod tā, kā iesaka sirds, nevis ar sarūktinājumu vai piespiedu kārtā, priecīgi devēja Dievs mīlu. Dievs spēja jums dot pārpilnībā visādu žēlastību, lai jums visi būtu diezgan vienmēr un visur, un jūs būtu pāri plūstoši dedzībā uz ikatru labu darbu. Kā ir rakstīts, viņš bija izšķērdīgs un apdāvināja nabagos, viņa taisnīgums paliks uz laiku laikiem. Kas dala sēklu sējējam un dod maizi ēšanai, nodrošinās sēklu arī jums. Un to vairos un audzēs jūsu taisnīgumu ražu. Jūs tiekat darīti bagāti visā, lai jūsu bagātība izpaustos augstsirdībā, ko mēs vēršam par pateicību Dievam. Jo šis labprātīgais kalpošanas darbs ne tikai piepilda svēto vajadzības, bet vēl vairāk rada pārpilnību, jo tādēļ daudzi
pateicis Dievam. Atzinīgi vērtējot šo jūsu kalpošanu, cilvēki slavē Dievu par jūsu pakļaušanos tam, ko sludināt Kristus evaņģēlī, un par jūsu dāsnumu pret viņiem un visiem citiem. Un savās lūkšanās par jums viņi tiecas pie jums tās bagātīgās Dieva žēlastības dēļ, kas pār jums ir izlījusi. Lai pateicība Dievam par viņa neizsakāmo dāvanu. Tā Kunga vārds. Uzklausījuši Dieva vārdu, vēl apliecināsim savu uzticēšanos viņam ar senās apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visvaldītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu, kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Mūsu bāvēliņš līgavu ņemtī.
žēlastība jums un miers, lai no Dieva, mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šīs pļaujas dienas pārdomām ieklausīsimies vārdos no Marka evaņģēlija 8. Nodaļas, kur no 1. Panta mēs tā lasām. Tanīs dienās, kad atkal liels ļaužu pūlis pulcējās, un tiem nebija ko ēst. Jēzus pieaicināja savus mācekļus, un tiem sacīja, man ļoti žēl šo ļaužu, jo tie jau 3 dienas ir pie manis, un tiem nav ko ēst. Ja es tos nēdušus atlaidīšu uz mājām, viņi ceļā novārks, jo daži nākuši no tālienes. Uz to viņa mācekļi sacīja, kas šeit, tuksnesī, šos ar maizi var pabarot? Bet viņš tiem atbildēja, cik maizes jums ir? Un tie teica, 7. Tad viņš lika ļaužu pūlim apsēsties zemē un paņēma šīs 7 maizes, viņš pateicās, lauza un deva saviem mācekļiem, lai viņi tās pasniegtu. Un viņi pasniedz tās ļaudīm. Vēl viņiem bija arī nedaudz zivtiņu, un pateicies viņš lika tās izdalīt. Un viņi paēda un bija sāti, un tie salasīja ar pārpalikušajiem maizes gabaliem 7 lielus grozus. Pēdušo bija ap 4000, un viņš tos atlaida. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka arī savā dzīvē varam dzirdēt Tavu vārdu. Tavs vārds pie mums ienāk, mūs modina, uzrunā, ved uz priekšu. Jo Tavs vārds ir mūsu patiesība un dzīvība. Āmen. Vai šis evaņģēlija notikums, 1000 paēdināšana tuksnesī, ir tikai sens stāsts par to, ko Jēzus un pirmie mācekļi ir reiz piedzīvojuši. Tikai sena brīnuma apraksts. Vai arī kas daudz vairāk. Vai tas runā tikai par viņiem? Vai arī par mums? Un ja runā, tad ko? Šodien pļaujas svētki. Liela svētku diena ar aicinājumu uz pateicību par visu, ko esam piedzīvojuši, par visu, kas šogad ir modinājis, iedvesmojis, atvēris pasaulē, vedis tuvāk citiem, ar aicinājumu uz vērīgumu, lai saprotam, kas mūsu dzīvē ir patiesi svarīgs, kas nes augļus. Un pār visam ar aicinājumu dalīties. Diena, kurā kaut simboliski, kaut ar mazumiņu, varbūt ar lielumu, mācāmies dalīties ar tiem, kam šī gada raža nav tik labi izdevusies.
Lai būtu tā, kā apustuls Pāvils citviet raksta korintiešiem, kam bija daudz, tas nekļuva pārbagāts, kam bija maz, tas nepalika tukšā. Pļaujas svētki, kas iedvesmo mūs arī nākamajam radošam, devīgam gadam. Taču mums šodien svētki vēl kāda iemesla dēļ. Kā draudzei, kā Rīgas Lutera draudzei, nākot šodien kopā draudzes sapulcē pēc dievkalpojumu, lai svinētu, lai priecātos par kā draudzei kopā noieto ceļu, par iešanu cauri vienam no sarežģītākajiem gadiem šajā desmitgadē vai pat vairāk, par iziešanu kā psalmā cauri tumšai ielejai, kurā esam turējušies pie kāda rokas. Un varbūt vēl dziļāk sapratuši, ka viņš ir tas, kas tur mūs. Priecāties par kopā noieto, domāt vēl par uz priekšu ejamo. Iedvesmot, iedrošināt kādus no mūsu pašu vidus. Īpašā veidā jaunā draudzes padomē rūpēties par draudzes ceļu, par draudzes nākotni. Iedvesmot viņus, ļaut viņiem iedvesmot mūs un darboties šeit visiem kopā. Divi svētki vienā dienā. Dubult svētki. Un iedomājieties, tieši šajā dienā mūs uzrunā šis tūkstošu paēdināšanas evaņģēlijas stāsts. Tuksnesī cilvēki meklē Jēzu satikt un dzirdēt, piedzīvot un arī neparastā veidā tiek paēdināti. Kas taču mēs jau nojaušam, nav tikai sens notikums. Kas runā arī par mums šodien. Un man par šo tekstu domājot pēkšņi sāk šķist, varbūt es runā arī par mums, par Lutera draudzi. Senajiem cilvēkiem patika īpaši skaitļi, zīmīgi skaitļi, bet kas traucē arī mums tādus ieraudzīt. Tur tuksnesī pēc skaita ir vienā reizē minēti paēdināti 5000, šīs dienas stāstā 4000, un vai šie skaitļi mums kaut ko neatgādina? 4-5 tūkstošiem ir vieta, kur tie var tapt paēdināti. Vēl stāstā cilvēki ir ceļā kopā ar Jēzu. Varbūt mēs varam atsaukt atmiņā arī savu draudzes moto, kur varam redzēt arī mājaslapas paša augšā, kurš atcerās, jā, pareizi, cilvēkam ceļā. Es pat teiktu daudzskaitlī cilvēkiem ceļā, kopā, vienā ceļā. Jā, Jēzus cilvēkiem tuksnesī ir tā lielā dzīvību dodošā, pasargājošā izsaukumu, remdējošā iespēja. Varbūt arī mums, draudzē, ir kāda liela iespēja. Varbūt draudzē pati ir mūsu dzīves lielā iespēja.
iespēju būt par cilvēkiem ceļā, būt tur, kur Dieva žēlastība un nodoms mūs vistiešāk sasniedz, vislabāk piedzīvojams un aptverams, kur divi vai trīs ir pulcējušies manā vārdā, saka Jēzus, tur es esmu jūsu vidū. Tur, mūsu kopībā, viņa klātbūtni var ieraudzīt un piedzīvot. Ceļā ir kopīgi piedzīvojumi, tu iepazīsti savus ceļabiedrus, un draudze ir iespēja būt tur, kur mūsu dzīves līnijas satieks. Mēs atstājam arī katru savu iespaidu, savu nospiedumu viens uz otru. Mācāmies uzticēties un atvērties. Un sajūtam, ka es neesmu viens, viena. Ka blakus ir cilvēki, kas ir manā labā, kas ir par mani. Jēzus cilvēkus uzrunā un Jēzus cilvēkus paēdina. Draudz nav kas teorētisks, tikai atmiņā bez pielietojuma paliekošs, bet arvien praktisks. Tavu dzīvi ietekmējošs pozitīvs spēks. Pamats visām citām mainīgajām norisēm tavā dzīvē. Ja es drīkstu mazliet dalīties arī ar savu pieredzi par mūsu draudzi, ienākot tajā vēl vidusskolas laikā, darbojoties tā laika jauniešu grupā, esot klāt pie praktiskajiem draudzes darbiem, piedaloties draudzes dzīvē, pirms vēl kalpošana man aizsauc prom uz citu pusi. Manā pieredzē draudze vienmēr ir bijusi atvērta un pieņemoša. Nav mani moralizējoši pamācījusi un spiedusi. Ir ļāvusi būt man pašam, tapt un veidoties, piedzīvojot tās dāvanas, kuras es biju spējīgs uzņemt. Man šķiet ļoti liela līdzība ar evaņģēlijas stāstu, kur Jēzuma tuksnesī paēdinot cilvēku pulku, mēs lasām beigās teikumu, un viņš tos atlaida. Cik atšķirīgi tas ir no citu mēģinājumiem. Izmantot situāciju, ka tu esi pabarojis cilvēkus ar maizi, Jēzus paēdina cilvēkus, patiešām paēdina, atrisina sarežģītu situāciju, kāda ir tālu no mājām, un neizmanto šo iespēju prasīt kādu atlīdzinājumu, viņu lojalitāti, viņu balsi. Jēzus cilvēkus paēdināja un atlaida, nepadarīja par savu armiju, saviem ierindniekiem. Jēzus tos atlaida, lai tie būtu savās mājās, savās kopienās. Varbūt pēc laika atkal nāktu kopā ar prieku. Jēzus ļāva cilvēkiem būt brīviem. Tāda ir bijusi arī mana pieredze šeit. Šajā vietā esmu piedzīvojis pirmo mīlestību. Esmu pieredzējis garīgas atziņas, kas man cauri gadiem vedušas uz priekšu un stiprinājušas. Šeit esmu izdzīvojis savu lielāko sēru brīdi. Šeit esmu piedzīvojis garu pieskārienu. Šeit ir mans mājas.
Es nezinu citu labāku vietu, kur top cilvēki, kas ir spējīgi pieņemt viens otru, paskatīties uz pasauli ar Kristus acīm, nevis ar ierastām automātiskām reakcijām. Un tāpēc man šķiet, šī ir vieta, par kur ir vērts turpināt rūpēties. Un ka to ir vērts darīt ne tikai dažiem, kurus šodien gribam iedrošināt un iedvesmot. Jo šajā paēdināšanas stāstā ir kāda interesanta nians. Jēzus nevis uzreiz sāk rīkoties, bet pieaicina savus mācekļus un aprunājas ar tiem. Notur tādu kā plānošanas sapulci. Kā risināsim šo situāciju? Un jā, interesanti, ko Jēzus šajā sapulcē gaidīja no saviem mācekļiem. Ko lai viņi saka? Svarīgi atcerēties, ka mācekļu pieredzē stāsta Marka evaņģēlijas ir bijusi jau kāda ļoti līdzīga reize, kad ļaudis paēdināt. Mācekļiem to vajadzētu atcerēties, kur arī tika ar iesākumā dažām maizēm un dažām zivīm notika, kas lielas. Mācekļi varētu teikt, hei, mums atkal ir dažas maizes un zivtiņas, varbūt arī šoreiz varam ko iesākt, Jēzu. Diemžēl šoreiz viņi vēl pasaka Jēzum ko citu. Kas šeit tuksnesī šos pulkus var paēdināt? Jā, patiešām, kas? Varbūt mēs? Jēzus atkal viņiem palīdz saprast ne teorijā, bet izdzīvojot līdzi šo notikumu. Tiekot iesaistītiem šīs maizes dalīšanā, kur viņi var pienākt tuvāk ļaužu pūlim, kur lielais pulks tavās acīs no sākuma pārvērš par mazākām grupiņām un visbeidzot par atsevišķām sejām. Varbūt kādas tu jau iepazīsti un sauc vārdā. Un tad, cerams, nākamreiz mācekļi jau atcerēsies, ko var izdarīt ar dažām maizēm un pāris zivīm. Jēzus aicina mācekļus pāri atsevišķajiem es, ieraudzīt vienu lielu mēs. Sajust, ka mēs varam palīdzēt, ka mēs varam ko darīt kopā. Kopā ar draudzi kā tavu lielo iespēju nāk arī lielais uzdevums. Izprast, piedzīvot, ka draudze jau īstenībā esam mēs. Es arī esmu draudze. Tā ir ļoti svarīga sajūta. Un lai to piedzīvot, varbūt ir jāpamēģina kaut ko darīt. Tuvoties. Iespējams piedalīties kādā draudzes notikumā. Rudens talkā. Varbūt iesaistīties kādā draudzes nozarē, lai arī mums blakus solos jau būtu kādas pazīstamas sejas un kādiem varbūt jau zinām vārdus. Pārvarēt kautrību, uzdrošināties, pamēģināt. Varbūt rezultāts ir ļoti labs. Man patīk mūzika. Ir kāda maz pazīstama ASV vidienas grupa Jūdzes līdz Deitonai. Pat neatceros, kur to atrad. Grupas mūziķi ir savā starpā saistīti ģimenes saitēm,
vīrs un sieva, sievas brālis, vīra māsas, kas kopā diezgan labi muzicē. Viņi nav īpaši izskatīgi, viņi nav īpaši jauni, tāpēc milzu slavu un lielo mūzikas ierakstu uzņēmumu uzmanību diez vai izpelnīsies. Visticamāk ļoti pazīstam un bagāti ar savu mūziku nepaliks. Taču izskatās, ka viņi par to neskumst, jo jau gadiem turpina spēlēt, radīt jaunu mūziku, piedalās festivālos, koncertē, kur vien var. Jo varbūt viņiem joprojām ir tas, ko citas grupas ar laiku zaudē. Prieks spēlēt un prieks būt kopā. Kāpēc viņas piemin? Jo vienas viņa dziesmas rindas man patīk jo īpaši. Dziesmas nosaukums ir Padod tālāk. Tā saka, visa pasaules mīlestība nenozīmēs neniek, ja vien tu nemācīsies to izdziedāt un ar to dalīties. Visa pasaules mīlestība nenozīmēs neko, ja vien mēs nemācīsimies to izdziedāt un padot tālāk. Dievs mums Jēzu kaut ko dod, paēdina tuksnesī, un arī mēs mācāmies to padot tālāk. Cik jauki, ka tas var notikt tieši šeit, draudzē, kas ir mūsu lielā iespēja. Draudzē, kas esam arī mēs paši. Uzdrošinies padot tālāk. Āmen. Kā draudzi, esam aicināti arī viens par otru domāt labi
vēlēt labu un arī likt viens otru Dieva rokās. Aizlūksim par cilvēkiem, kas mums kā draudzēji ir uzticēti. Varbūt kādus vienu, divus vārdus paņemsim sev līdzi arī šīs jaunās nedēļas gaitās. Turpināsim viņus likt Dieva rokās. Mēs lūksim par Gati, Aleksi, Ievu. Lieksim Dieva rokās Ritvaru, Edgaru un Lauru. Lūksim par Jāni, Oliveru un Kristīnu. Mūsu mīlestība ir arī ar tiem, kas jau aizgājuši nākamajā pasaulē. Arī šoreiz pieminēsim kopā ar tuviniekiem, lieksim Dieva rokās Uldi, Lāci, Guntu Cergovu, Mildu Jaunķiķi, Pēteri Jaunķiķi un Intu Jaunķiķi. Dievs saka, es esmu augšām celšanās un dzīvība. Lūksim. Debes Tēvs, mēs nākam Tavā priekšā. Pateicībā par šī gada bagātīgo ražu. Pateicībā par visu, ko šogad esam varējuši piedzīvot. Kungs, par Tavu klātbūtni, gan tad, kad mums klājas ļoti labi un dzīve izdodās, Tavu klātbūtni, kas palīdz mums atcerēties arī par citiem, un Tavu klātbūtni arī tad, kad mums ir gājis ļoti smagi un grūti. Kungs, Tu redzi mūsu vajadzības, mūsu jautājumus. Mēs lūdzam patiešām nāc, turpin nākt mūsu dzīvē, piepildi un paēdini mūsu dvēseli, gādā arī par mūsu miesu. Par visu, kas šajā pasaulē esam, lai spīd Tavas klātbūtnes, Tavas žēlistības, Tavas dziedināšanas un labā prāta gaisma. Mēs lūdzam modini mūsu arī jaunam, devīgam gadam, lai arī tas nes bagātīgu ražu gan mums pašiem, gan cilvēkiem mums blakus. Vada mūs kopā arī kā draudzi, lai patiešām varam būt par vietu, kur cilvēki tiek paēdināti, kur arī mēs esam atraduši savu aicinājumu, kur mēs palīdzam arī paēdināt viens otru. Mēs liekam Tavās rokās mūsu šī brīža uzdevumus un aicinājumus. Kungs, mēs lūdzam par tiem, kas šobrīd Tevi īpaši meklē, kur vārdus saucām Tavā priekšā, kur vārdus arī savās sirdīs nesam pie Tevis. Kungs, esi mūsu dvēseles un miesas lielais dziedinātājs un ārsts. Kungs, mēs liekam visu sevi Tavās rokās un lūdzam to lūkšanu, ko Tavs dēls mums ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs,
svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Pateiciet tam kungam, jo viņš ir laipnīgs. Un viņa žēlastība paliek mūžīgi. Tas kungs, lai tevi svētī un tevi pasargā, tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs, tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Āmen.